Kārsavas slimnīca ir viena no nedaudzajām slimnīcām Latgalē, kurā ar Eiropas struktūra fonda atbalstu ir veikti remontdarbi. Slimnīca savos pastāvēšanas 50 gados nav remontēta. Gan mediki, gan pacienti novērtē paveiktos renovācijas darbus. Atzīstot, ka strādāt un ārstēties ir patīkamāk. Ļoti patīkami strādāt, kad ir viss tīrs, sakopts, silti. Slimnīcas vadība uzsver, ka renovācijas mērķis bija uzlabot Kārsavas nodu iedzīvotāju sekundāro veselības aprūpi. Renovācijas rezultātā ir izremontēts galvenā korpusa pirmais stāvs, kur atrodas dienas stacionārs un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests. Šeit pacienti var saņemt manipulācijas procedūras, kā arī ārsta speciālista konsultāciju, arī izmantot palīgkabineti, laboratoriju, rentgen kabinets, ultrasona skapijas kabinets. Slimnīcā ir padomāts par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, vairedzīgajiem un cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Slimnīcas medicīniskais personāls stāsta, ka atjaunojot grīdas segumu, izmantots kontrastējušu krāsu linolejs, kas norāda uz ieju palātās. Savukārt cilvēkiem, kur izmanto ratiņkrēslu, viņu vajadzībām ir pielāgotas tualetes un dušas. Projekta rezultātā ir uzlabojušies personāla darba apstākļi. Ārstu istabā un arī medmāsiņām datori pieslēgti, jā, kur ir speciāla ārstu biroja programma pieslēgta. Jā. Un tas viss ambulatoro pacientu stacionēšanu visu var reģistrēt tajā programmā, jā, un tad arī līdz ar to ir vieglāk strādāt. Kopš Kārsavā ir slēgta slimnīca, dienas stacionārs iedzīvotāju vidū ir ļoti pieprasīts. Katru dienu to izmanto vidēji 20 cilvēki. Un tagad pati mazliet pieslimoju, ja, un guļu kā dienas stacionāra ģimenes ārsta norīkojumu. Vispār fakts, ka ir vajadzīga Kārsavā, un dienas stacionārs un sociālās gultas vajadzīgas. Tie, kuri nedzīvo Kārsavā, bet ļoti tālu no tās, atbraukt uztaisīt, piemēram, rentgenu. Tā jau ir vesela problēma. Bet šeit vienkārši atnāca un uztaisa ļoti labi un ērti. Projekta realizētāji ir lepni par paveikto, jo tagad ik viens Kārsavas pilsētas un novada iedzīvotājs nepieciešamo palīdzību var saņemt ātri un kvalitatīvi.